Patiesa prieks, ovācijas un īstenas svētku atmosfēra pašreiz jaušama ļaudonas pusē, kur pēc vairāk nekā 60 gadu ilgas gaidīšanas un cerībām pagasta ļaudīm nodota iespēja novada centrā nokļūt pa asfalta segumu. Šis ir mirklis, ko gaidījušas, es teikšu, ļaudonieši trīs paaudzēs, nemelojot. Un bija, kas ticēja, cerēja, kas vairs necerēja, neticēja, jo tas ceļš līdz šim vēsturiskajam brīdim, nu, protams, tas nav bijis tāds viens mirklis, tie bija vairāki gadi, tās bija neskaitāmas sarunas, solījumi, klauvējieni pie vienām durvīm, pie otrām durvīm. Līšana arī iekšā pa loguša, tad runājot tādos epitetos. Un, nu, tiešām, manuprāt, šodien tie ir svētki arī tādai ļaudoniešu apņēmībai un tādam cīņas sparam par to, ka mums to ceļu uz novada centru vajag, un mēs viņu arī esam veiksmīgi saņēmuši. Te gan vietā piebilst, ka ceļš līdz Madonai bez putekļiem un bedrēm ļaudoniešiem nav nācis viegli. Aiz muguras dziesmotas protesta akcijas, parakstu vākšanas un neatlaidīga pagasta pārvaldes vadītāju klauvēšana pie lēmēju durvīm. Arī dažādi viedokļi, kuram tieši no ļaudonas ceļiem būtu jābūt ar asfalta segumu. Taču šobrīd ceļa posms no ļaudonas robežas līdz tā krustojumam ar autoceļu P62 ir pārbūvēts un ļaudonieši teju vai gavilē. Par spīti tiem skeptiķiem, kas visu laiku saka, ka šis ceļš ir dārgāks un garāks un kāds tur tik vēl nē, es saku, viss ir kārtībā. Urā! Super! Urā! Tad kādi jūs redzat ikdienu, kā bija, kā būs? Var iespiest pedāli. Mēs jau esam izmēģinājuši, tikai pa šo ceļu tagad braucam. Nebūs mašīnas jāmazgā, nebūs stikli jālabo, priekšējie vēja stikli jālabo, nebūs trepe, kas bija vienkārši šausmīga. Man ir, piemēram, saistība ļoti liela ar Barkavu, un man, kad jābrauc uz Barkavu, vienmēr pa to zemes ceļu liekas, ka jāliek jau švambe zobos, bet tagad ir tik labi. Ļoti priecīgi par šo posmu esmu un gaidām, kad uztaisīsiet vēl uz Kalsnavu. Es esmu topošais autovadītājs un man tas ir ļoti nozīmīgi, jo braucot pa otru ceļu, kas ir uz Madonu, viņš ir ļoti līkumots un nedrošs. Un bieži ir sanācis braukt ar autobusu, ir tā, ka ziemā pat neturās uz ceļa. Un šī diena tiešām ir tāda svētku diena, ļoti ilgi gaidīts periods un es tiešām esmu ļoti priecīga, ka es kā jaunais šoferis varēšu braukt pa asfaltu līdz novada centram. Un gaidīsim nākamā solījuma izpildījumu uz Kalsnavu, lai varam arī uz Rīgu aizbraukt ar tīru mašīnu un izmeklēt tuvāku automazgātavu. Cerēt uz asfalta segumu arī savienojumā ar Kalsnavu, ļaudoniešus iedvesmoja svētkos izskanējušais Latvijas valsts ceļu vadības solījums. Ja mēs uzsākam kādu ceļa maršrutu sakārtošanu, tad mēs cenšamies noteiktā laikā arī šo ceļu maršrutu pabeigt un runājot arī ar Madonas novada vadītāji, mēs saprotam, ka šis ceļš nākotnē varētu kalpot tālāk arī kā Lubānas savienojums ar ātrāku nokļūšanu arī galvaspilsētā un citos reģionos. Tā kā mēs nerunājam faktiski tikai par ļaudonu, mēs runājam par plašāku teritoriju un tās sasniedzamību. Šobrīd gan konkrētos plānos tas nav iekļauts, bet tāpēc mēs runājam. Nu, ceļus mēs plānojam 5-7 gada perspektīvā. Paveikto darbu nozīmīgumu ieskicē arī novada vadība, uzsverot, ka tas ir neizmērojams ieguldījums ļaudonas pagasta attīstībai. Ļoti grūti atrast projektu ar lielāku pievienoto vērtību teritoriju, kā ļaudonas pagastam šis ceļa projekts, kas paver pilnīgi jaunu lapu pagasta vēsturē. Ir veikta pilnā asfalta seguma izbūve, nebez dubultā virsma, bet pilnais asfalts ar visu pīrāgu un segumu, tā liek kalpo tiešām ļoti ilgu laiku. Un pa vidu vēl bija dažādas prasības saistībā ar vidi, ar potenciālajām varžu pārējām, kuras izdevās mazināt, jo tas apdraudēja reāli šī ceļa esamību. Tad to visu novēršot notika reālie būdarbi. Šogad būvniecības izmaksas gāja uz augšu, bet būvnieki neteicās no šī līguma. Valsts ceļa atrada papildus finansējumu un summā izdevās un daba iedeva labu laiku, tāpēc arī termiņā un ļoti kvalitatīvi. Nu, šobrīd ir tā, ka braucot pa jau jauno ceļu tiešām nāk prātā tādi salīdzinājumi, kā tad bija un kā ir tagad, ka beidzot ļaudonieši mēs varam mazgāt mašīnas, mēs varam neuztraukties par mašīnu no tehniskās puses. Arī braucēji, kas brauc uz mūsu pagastu, viņi arī, protams, mums ir daudz ieinteresētāki braukt gan turisma jomā, gan jebkurā jomā pie mums, jo tie ir tādi cilvēciski apstākļi jebkurā gadu laikā. Jo tas sāpīgākais posms jau parasti bija tiešām tas pavasaris un ziema, kad bieži vien mums tur vai netiek kalnā, vai vispār nekur netiek. Nu, ļaudonieši to zina teikt, ka piedzīvots ir ļoti daudz, kas braucot pa zemes ceļu, un tad šobrīd ir tādā laba sajūta arī uz priekšdienām. Ļaudonai mēs esam garām patraukuši.
Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.